27. janvārī notika pirmās dienas zīmogošana Latvijas Pasta pirmoreiz organizētajā unikālajā pastmarku dizaina konkursā uzvarējušajai Evitas Eidintas veidotajai pastmarkai Vieta, kur rodas stāsti. Šajā konkursā Latvijas Pasts piedāvāja līdz šim nebijuši iespēju, aicinot savu pastmarkas dizaina projektu iesūtīt ikvienam interesentam. Tā kā mēs vēlējāmies, lai balso publika, tad vajadzēja atrast tādu konkrētu caurspīdīgu balsojumu sistēmu. Attiecīgi dotajā mirklī pasaulē populārākais veids ir balsot ar sociālajiem tīkliem, jo katram no mums ir viens vai, teiksim, vai vairākos sociālos tīklos profils. Attiecīgi izmantojošos profilus varēja nobalsot. Balsojums gāja divas nedēļas. Pirmā nedēļā vienkārši viss varēja redzēt, cik kuram ir balsis, un, lai, teiksim, būtu lielāka tā intrigu. Pēdējās dienās šis balsojums kļuva aizklāts. Tas arī piedod tādu nelielu intridziņu, kad visi, tā teikt, šī konkursa dalībnieki īsti nezināja, kas uzvar līdz pašām beigām. Sākotnēji konkursā tika iesniegt 412 pastmarku dizaina darbi, no kuriem žūrī balsošanai izvirsīja 30 potenciālo jauno pastmarku paraugus. Kopumā konkursā tika nodots 4503 balsis, no kurām 752 par uzvarējušo pastmarku, kuru veidojusi Evita Eidinta. Pasmarkā attēlots Vērmanis dārza lauvas un to tūmā esošā restorāna bibliotēka numur 1 koku ieskautā ēka. Esmu mākslinieca, grafiskais dizaineris un piedalīties šādā konkursā man bija liels izaicinājums. Kā jūs uzzinājāt par konkursu? To es uzzināju īstenībā sekojot līdz Twitterī Latvijas Pastam. Ka viņi ietvītoja un es sapratu, ka man ir jāizmanto tā iespēja un tamdēļ es arī nolēmu piedalīties. Pastmarku zīmē noteikti pirmo reizi, vai ne? Jā, tas man bija pirmo reizi projekts par šiem 10 gadiem manā darba pieredze. Un kur jūs ikdienā darbojaties, kur strādājat? Es strādāju kā grafiskais mākslinieks, freelancers arī un arī restorāna biblioteka numur 1 mākslinieca esmu. Šī vieta ir mums tapusi augustā. Es radīju šim restorānam grafiku un nolēmu arī piedalīties ar to grafiku kā stāstu, parādīt tautai, ka mēs esam un atrodamies vienā no Rīgas skaistākajiem parkiem. Konkurence, es saprotu, bija liela izcīnīt. Pirmo vietu bija ar ko sacensties. Jā, dzīva cīņa mums bija. Un es izsaku ļoti lielu paldies un gandarījums par to, kas ir paveikts un kad ir piedalījušies. Un mūsu stāsts tika sadzirdēts, visi, kas mums līdzi jūta un atbalstīja. Konkursā uzvarējusī Evitas Eidintas veidotā pastmarka tagad nodrukāt 500 000 eksemplāru tirāžā un ir jau pieejama Latvijas Pasta filiālēs.